Romāns Raškovskis, Latvijas talpfutbola izlases spēlētājs. Romāns, nu mums ir jāapsveic tevi, šis ir pirmais izsaukums Latvijas talpfutbola izlasē tev. Un pirmais treniņš ir aizvadīts 2 stundas šeit patrenējoties Olimpiskajā sporta centrā. Tas pirmais jautājums varbūt kāda iespēja ir pēc nokļūšanas valstsvienībā un aizvadot pirmo treniņu? Nā, nu pēc vanīm laikam redzams, ka sviedri aizgājuši pirmie. Emocijas ļoti ir pozitīvas. Viens ir plus to, ka pārsvarā visi spēlētājiem ir pazīstami. Esam spēlējuši vieni ar visiem kopā gan pagājuši gadu, gan dažiem šogad. Un tāpēc es domāju arī ļoti lielu paldies. Gribos pateikties arī komandas biedriem par to, ka palīdzēja iejusties šodien treniņā. Ko šodien darījāt, ko Artūrs Šketovs uz kādām niansēm akcentēja šodienas treniņu tieši? Es domāju to, ka principā to, ka ir komandā jaunas sejas un pirmkārt tie ir standarti un taktiskais zīmējums, kas, protams, spēles plāns, jo es domāju, ka būs jau vēlāk. Sezona tuvojas izskaņa priekšā izšķirošās spēles. Kā tu novērti savu fizisko gatavību valstsvienības spēlēm šajā sezonas posmā? Noteikti pats par sevi fiziski laikam esmu tas tajā augšējā punktā, jo principā ir komanda klubā ir izdarījis ļoti liels apjomīgais darbs. Un, protams, tas arī sezonas izskaņā arī nesa augļus to, ka esam tikuši pusfinālā. Kas zināms par Zviedrijas izlasi, mūsu pretinieki nekad neesam iepriekš spēlējuši, varbūt treneris kaut ko vairāk pastāstīs uz šo brīdi. Cik es saprotu, analizējuši jūs šo komandu vēl neesat kopā, bet noteikti kādi tādi pirmā informācija ir nonākusi līdz spēlētājiem. Pats personīgi esmu mēģināju skatīties Zviedru spēles, bet noglēt. Esmu redzējis tikai 15. Gada spēles un principā redzēju to, ko arī treneris mums teica, ka samērā izlase ir mūsu līmeņa. Protams, nekas, protams ir individuāli spēcīgi spēlētāji, kas prot apspēlēt viens uz viens un saisināt spēli. Un principā es domāju, ka varēs, mums ir un ir ar viņam jāspēkojas par uzvaru. Šis ir tukšais gads no kvalifikācijas turnīriem. Valstsvienībai nav nevienas teiksim, spēles, kas būtu izšķiroša tādā ieskaitē par iekļaušanu fināla turnīrā. Kas ir svarīgākais no valstsvienības perspektīvas tieši šogad? Nu, noteikti treneru štāvam, es domāju, ka ir skatīties to kandidātu loku, kas varētu būt teiksim, uz nākamo gadu tajā fiziskajā un spējas praksē augstākā punktā, lai varētu jau ar tiem spēlētājiem, ko viņš izsauks nākamgad, darīt rezultātu. Nu, un Artūrs Šketovs arī tavs treneris Raba klubā. Noteikti, kad aicināja viņš tevi uz valstsvienību, bija jums tāda individuālāka saruna. Ko treneris no tevi sagaida valstsvienībā? Kāda ir uzdevuma personīgi tevi ir iedot? Es domāju, ka pilnveidoties. Es domāju, ka treneris ir pamanījis to progresu, kas ir veicis, ir. Es, ko es esmu sasniedzis gadu laikā šo, un es domāju, ka no viņš kā novēlu man tikai attīstīties un nav. Noslēdzošais jautājums. Tu esi arī spēlētājs, kas spēlēs lielo futbolu arī virslīgas čempionātā. Kāda ir atšķirība, teiksim, tev personīgi lielais futbols un zāles futbols, futbols telpās, respektīvi? Kas ir galvenais? Kas bija nepieciešams izdarīt pirmais, lai pierastu pie šī stila? Nu, tā ir noteikti bumbas kontrole, no apstrādāšana. Un arī, teiksim, tā piespēles maniera. Ja tev futbolā parasti ir to apakšējā daļa, bumba tiek apstrādāta, tad lielā futbolā vairāk ar iekšmūtu tiek apstrādāta. Tas varbūt tas un otrs ir, protams, mazliet ir tā piespēles savādāk. Grūti pateikt, jo, nu, principā, atnākot no lielā futbola uz tev futbolu, sapratu, ka tā ir divi dažādi sporta veidi. Nu, galvenais uzdevums noteikti ir viens un tas pats raidīt to bumbu vārtos. Iesist vairāk nekā ielaist. Jā, liels tev paldies, novēlam arī veiksmi Latvijas izlasīs spēlēs pret Zviedriju. Tev pašam arī, kā saka, piedzīvot debiju valstsvienībā un iegūt no šīs treniņa nomenas iespējami vairāk, jo šis ir tos pirmais izsaukums un noteikti tas paliks atmiņā tev. Paldies, Roman. Paldies.